Medicīnas ziņas atbalsta veselības centrs 4. Traucētu pēdas biomehānika var nozīmēt nevien nomīt skurpju papēžu, bet arī izraisīt nopietnas veselības problēmas. Ja kāda no pēdas funkcijām nedarbojas vai strādā nepareizi, traucējumi rodas visā balstu un kustību sistēmā, izraisot locītā un muguras sāpes. Stāsta veselības centra 4 filiāles dinastī tehniskā ortopēda Svetlana Bogdanova. Bieži vien vizīte pie ārsta beidzas bez rezultātiem, jo sāpošo zonu rentgen uzņēmumu problēmas neparāda. Ļoti bieži saskaros ar situāciju, kad plakanās pēdas kā tādas nav, bet cilvēkam sāp locītavs, sāp potītes, ceļgali, gūžas locītavs un pēc tam arī muguru, jo viss iet pa ķēdīti. Izrādās, ka ir vāja muskultūra un kāda no pēdas mehānismiem nestrādā. Pēdas noslogojuma datoru diagnostika, ja podometrija ļauj noskaidrot problēmas sakni. Pacients uzkāp uz speciālu palikteņu, kas savienots ar datoru. Īpaša programma izanalizē saņemtos datus, parādot ķermeņa smagumu sadalījumu gan statiskā pozā, gan pārvietojoties. Šī metode atklā jau esošas deformācijas, kā arī ļauj prognozēt stājas, mugurkaulu un locītavu problēmas nākotnē tāpat, parāda, kas jādara situācijas uzlabošanai. Vienkāršākais veids ir korekcija ar ortopēdiskajām zolītēm. Ja problēmas ir ielaistas, var nākties meklēt fizioterapeitu vai pat ķirurga palīdzību. No vienas puses operācija ir problēmas risinājums, bet no otras pēdas biomehānika tādā gadījumā būs traucēta visu atlikušo mūžu. Locītavs kļūst nekustīgas. Pat, ja cilvēks atnāk pēc operācijas, plakanā pēda paliek un vienalga jānēsā zolītes. Kādu laiku cilvēks jūtas labi, bet pēc laika atgriež ar tām pašām problēmām. Atsākas sāpes, nogurums kājās, sevišķi darba dienas beigās. Plakanā pēda, īkša kauliņa deformācija, artrīts un skolioze, jeb izliekts mugurkauls nepareizi stāj, arī šīs ir traucētas pēdu biomehānikas sekas, starp citu arī varžetes nav kosmētiska problēma, bet gan nepareizi pēdas noslogojuma rezultāts. Riska grupā ir grūtniecis, cilvēki, kur darbs saistīts ar ilgstošu stāvēšanu, lielu fizisku slodzi, arī sportisti. Liela nozīme ir iedzimtībai, kaulu struktūrai, fiziskajai formai un arī dzīvesveidam. Jauniešu vidū īpaši populārs ir reperģērbšanās stils. Viņiem visiem attīstās plakanā pēda. Apauzoli ir pilnīgi līdzena, apavir plat un brīvi. Kājas tādos izplūst tā, kas sliktāk nav iespējams. Turklāt ir vājas saites un kauli. Lūk, tādos apavos noteikti būtu jāievieto koriģējošās zolītes, lai pēc tam nebūtu jāuztraucas. Tomēr nevar pateikt vienot ideālā papēža augstumu, piemēram, sievietēm ar ļoti augstu pēdas pacēlumu, nepieciešams kurpes ar augstāku papēdi. Galvenajiem kritērijiem izvēloties ampavs jābūt nevis skaistumam, bet gan ērtumam. Pēdu problēmas izplatītas ir sievietēm, savukārt vīrieši biežāk meklē ārsta palīdzību novēloti.